darba kārtību. Jums ir cits priekšlikums darba kārtībā, jums nav jāuzstājas te stundām, ka mums ļoti daudz cilvēku. Tas ir ļoti svarīgi. Jūsu priekšlikumu īsi konkrēti. Tūlīt būs priekšlikums. Šī lieta ir ļoti nopietna. Tāpēc, ņemot vērā manis iepriekš minētos likuma pārkāpumus, bažas par Ventspils pilsētas domas lēmumu tiesiskumu, kā arī Tieslietu ministrijas skaidrojumu likums par pašvaldībām 25. pantā definētā probūtas iedzienam, aicina deputātus, balstoties uz likums par pašvaldībām 65. pantu normu, citēju, vietējās pašvaldības domas priekšsēdētāji var atbrīvot no amata, ja to pieprasa vismaz 1/3 domas deputātu, balsot par šīs dienas kārtības papildināšanu jautājumu par Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāju Aivaru Lembergu atbrīvošanu no Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāja amata. Lūdzu iekļaut šādu balsojumu pie dienas kārtības. Jā, mums tagad jābalso par momentam piedāvāto darba kārtību. Tā? Papildināt darba kārtību ar jautājumu par Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāju. Lammaņa kunga priekšlikumu. Lūdzu, kurš par šādu priekšlikumu? 2 par pret. Paldies. Atturas. 2 deputātiem balsojot par, 1 atturoties, pārējiem balsojot pret. Priekšlikums noraidīts. Man neapmierina, ka viens deputāts filmē. Es diskomfortu sevi. Domas sēdes ir atklātas sēdes, ja kurš var nākt un skatīties. Man neapmierina jūs. Kamēr netiks izslēgta. Man nomainīt sēdēšanas vietu? Mainiet sēdēšanas vietu. Varbūt jūs varat novākt kameru? Nē, kamēr netiks novākt. Tāpēc, kad mums šajā mājā un šajā domē ir jāietekmē tiesiski principi un tiesiski pārvaldības. Ja es pareizi atceros, tad jūs vienā no iepriekšējiem sēdēm brīdinājāt, ka jūs sēdes ierakstīsiet to, ka jūs to ja jums ir nepieciešams... Es jūs nepārēc. Par to, ka jūs filmēsiet, jūs nevienu neesat brīdinājis. Ja? Protams, šim jautājumam ir juridiskā puse, ko droši vien mēs neesam gatavi atbildēt, bet vismaz koleģiāli un korekti būtu bijis, ja jūs būtu brīdinājis, ja jūs šādu te savu veidu akciju uzsākt. Tieši tā, uz to es arī gribu vērst uzmanību, jo tiek aizskats mans kā privāta personas lieta. Jūs esat amatpersona. Šeit jūs esat amatpersona. Es tikai koleģiāli tev lūdzu. Mēs noklausījāmies tavu garo penteru, un es tev vienkārši kā cilvēks lūdzu novāc savu kameru. Lošiniekungs, es esmu lūdzis neskaitāmas reizes attiekties pret visiem deputātiem vienādi. Nē, šis nebūs tas gadījums. Domas sēde tiks filmēt. Neturpināt, mēs jūsu viedokli sapratam. Tāda kretīgi skaties, un tad sagaida arī no manas tur. Turpināt domas sēde. Mums viens piedāvājums. Varbūt par tādu uzvedību, par tādu kārtību domās sēdē, varbūt mēs varam lemt par brīdinājumu. Par uzvedību. Mums ir jāsagatavo šis jautājums jurisdikcija. Vismaz pavērst uz to pusi. Kā tev starpīt, ko tu filmē? Vispirms es gribētu tomēr aicināt gan klātesošos, gan domas deputātus un brīdi pieminēt Zolotītas traģēdijas upurus. Paldies. Vēl kāds vēlas izteikties? Jā. Esmu jau iepriekš norādījis, ka mēs, mans kolēģis Šafrāns kungs, neesam pret mūsu gribus, neesam iekļauti domas komisiju un padomu darbā. Šo dokumentu ir sagatavojis uzņēmējdarbības veicināšanas komisija, kurā arī mēs sevi tā kā deliģējam, lai varētu kopā ar saviem kolēģiem strādāt. Vairāk kārtīgi tāds mūsu lūgums ir ticis noraidīts. Patreiz no deputātiem arī no mums tiek gaidīts, lai mēs apstiprinātu Ventspils informācijas un komunikācijas tehnoloģiju nozares attīstības stratēģiju un rīcības plānu 2014–2020 gadam. Mums tiek piedāvāts apstiprināt dokumentu, uz kuru pamatu tuvāko 6 gadu laikā paredzēts tērēt 60 miljonus eiro. Esam jau piedzīvojuši visādas brīnums, kur dēļ var nākties maksāt visiem nodokļu maksātājiem. Mums tika skaidrots, cik labi un efektīvi Ventspils brīvostu attīsta industriālo zonu. Patiesība ir daudz skaudrāka. Ventspils brīvostas pārvaldē daudzsološā industriālās zonas attīstība nes arvien pieaugušas ikgadējas zaudējumus, kur nākas sekt tranzīta nozarei. Piemēram,
tādi zaudējumi kā Arbo jau ir sasnieguši 2 miljonus, Ekomāja mums ir parādā, Dendrolaitis atvainos 2 miljonus, Ekomāja mums ir parādā, tāpat Arbo un tā tālāk. Ir dzirdēts, ka Ventspils brīvos pārvaldes uzņēmumiem ir nosūtījis vēstuli, pēc kuras ir noprotams, ka tā slēpti manipulējot ar ostas maksām, grasās uz tranzītu nozars rēķinu, palielināt savus ieņēmumus par aptuveniem 6 miljoniem eiro. Lieliski tas saskana ar teikto, ko visās tās preses konferencēs saka Lemberga kungs, kad zaudējumi brīvostā jau ir 500 000 apmērā katru mēnesi. Šādi izmisīgi soļi ir nemākulīgs, izšķērdīgs, iespējams noziedzīgas darbības rezultāts. Nevelti domas deputātam Aivaram Lembergam ir izvirzītas smagas krimināla apsūdzības par kriminālu noziegumiem. Es runāju par tēmu, kuri veikti ļaunprātīgi izmantojot dienas stāvokli iedzīvošanos nolūkos. Arī šīs stratēģijas īstenošanā ir iespējams negodīgām amatpersonām pretiesiski iedzīvoties. Mums ir jābūt par visiem 100% pārliecinātiem, ka apstiprinot šo stratēģiju, tā izpildu rezultatēsies ar iespējami lielāko atdevu sabiedrībai un ka tiks nodrošināta tāda projekta kontrola, kas maksimāli izslēdz iespēju negodīgām amatpersonām iedzīvoties uz šī projekta rēķina. Lai panāktu sabiedrībai vēlamo rezultātu ar stratēģijas apstiprināšanu un jaunizveidoto Ventspils pilsētas domas izpildu direktoru vietnieku infrastruktūras un komunikācijas tehnoloģijas somā amata nepietiks. Iespējams ir nepieciešama arī plašām pilnvarām nodrošināt speciālu revīzijas komisiju, kuras vienādiem noteikumiem tiek veidota no domu pārstāvošiem politisko spēku ieteiktiem profesionāļiem un šīs komisijas un atbildīgo personu regulārs atskaits domas deputātiem. Tāpēc piedāvāju deputātiem balsot par sekojošu lēmumu projektu. Punkts 1. Konceptuāli piekrist Ventspils informācijas un komunikācijas tehnoloģijas nozars attīstības stratēģijas un rīcības plāna 2014–2020 gadam apstiprināšanai. 2. Ventspils informācijas un komunikācijas tehnoloģijas nozars attīstības stratēģiju un rīcības plānu 2014–2020 gadam apstiprināt kopā ar visu domas deputātu apmierinošu projektu realizācijas kontrolas mehānismu apstiprināšanu. Kontroli par šī lēmuma izpildi uzdot Ventspils pilsētas domas priekšsēdētājam Aivaram Lembergam. Lūdzu šādu ierosinājumu likt uz balsošanu. Jā. Mūsu piedāvājums jau nav bremzēt šo stratēģiju. Mūsu piedāvājums ir izveidot revīzijas komisiju, lai sabiedrība būtu maksimāli pārliecināta, ka tik tiešām visefektīgākā veidā tie ieguldījumi tiek ieguldīti un nes sabiedrībā vismaksimālāko atdevu. Runājot par tiem 60 miljoniem, Lemberga kungam ir tāda tendence, kad viņš prātīgi ar naudu rīkojās tikai ar to, kas ir viņa. Un viņš dala naudu. Viņam ir Eiropas nauda, valsts naudas, pašvaldības un savu. Un nezinu, kāpēc viņš jauc šīs lietas, un tā nauda, kas ir, piemēram, Eiropas vai valsts nauda, to var tērēt kā grib, ar viņu var rīkoties kā grib, kas vienkārši parāda to attieksmi un kāds saimnieks ir Lemberga kungs. Tāpēc es piedāvāju tomēr balsot par manu priekšlikumu, izveidosim mehānismu, kā kontrolēsim tik būtisku projektu, tā, lai nebūtu šaubas nevienam, ne maniem vēlētājiem, ne Šafrānas kungam, ne viņu vēlētājiem, ne Kornas kundzēm viņas vēlētājiem, un ne arī jums un jūsu vēlētājiem, kā mums ir izdevies realizēt visefektīvākā veidā tik būtisku un pilsētai nozīmīgu projektu. Lūdzu, lieciet uz balsojumu. Vēl kāds vēlas izteikties? Kolēģi, mums jābalso par lēmumu priekšlikumu. Lēmumu projektam lūdzu, kurš par šādu priekšlikumu? Par? Divi par? Pret? Paldies. Atturas? Sēdes vadītāji, jums ir lēmuma projekts iesniegts 2013. gadā. Jums ir rakstiski atbildēts. Jūs esat nodrošinājis šo jautājumu izskatīšanu domas sēdēs. Tad klausaties, es nodefinēju lēmumu projektu.
Par attiecīgās komisijas un padomu locekļu profesionalitāti atbild attiecīgais domu pārstāvošais politiskais spēks. Domu pārstāvošais politiskais spēks darbam komisijās un padomēs ir tiesīgs iekļaut domas deputātus, pieaicinātos speciālitāti, pilsētas iedzīvotājs, citas politisko organizāciju pārstāvis, biedrību un nodibinājumu pārstāvis, kur pieteikušies darbam komisijās. Valsts institūcija nozīmētos pārstāvis, kur komisija darbā piedalās un normatīvā pilnvarojuma pamatā komisijas sastāvā iekļaut domu. Kurš par Lanmaņa kunga lēmumu projektu lūdzu? Par? Viņš nav nolasījis. Es nenolasīju. 5 minūtes ir dots, saskatām. Vienkārši kārtībā reizi tas nodemonstrē šīs domas un šīs vadības stilu, kuru viennozīmīgi īstenot tieši apsūdzētu personi, ja, kad viņam ir absolūti vienalga, ko domā citi cilvēki, ko domā viņu kolēģi. Viņi nav spējīgi vienkārši respektēt kolēģu piedāvātos lēmumu projektus un ļaut pat nolasīt. Lanmaņkungs, atbilstoši domes nolikumam, atbilstoši domes nolikumam, jums savus priekšlikums bija jāizsaka 5 minūtēs vai arī jāiesniedz rakstiski. Es jums šādu iespēju piedāvāju, ja deputāts atkārtoti pārkāp sēdes norises kārtību, sēdes vadītājs var viņu izraidīt no sēdes, bet to, ja jūs tikai vēlaties, jums jau tas ir vajadzīgs, ne jau jūs pēc būtības runājat. Ja? Vītoļa kungs, jautājums ir vispār, vai jūs varat būt sēdes vadītājs klāt esot domas priekšsēdētājiem? Likums par pašvaldībām nosaka, ka domas priekšsēdētājiem ir jāvada domas sēdes un domas darbs. Jūs nevarat vadīt tajā brīdī, kad domas priekšsēdētājs atrodas klātienē. Izlasiet arī jūs vienreiz likums. Kolēģi. Un priekšsēdētājs atbild par to, lai deputātu priekšlikumi nonāk domas sēdē, tikt iekļaut dienas kārtībā un var viņiem tikt nobalsots. Ja jūs to nespējat pusotru gadu laikā izdarīt elementāras lietas, tad sanāk šādas lietas, ka mums jālasa un jānodefinē, jums ir mutiski tas viss. Izskatot dienas kārtības jautājumu par Ventspils pilsētas informācijas komunikācijas tehnoloģiju nozars attīstību un rīcības plānu 2014.–2012. gada apstiprināšanu, jau minēju, ka pirms apstiprinām tik būtiski projekti, kā Ventspils informācijas un komunikācijas tehnoloģiju nozars attīstības stratēģiju un rīcības plānu 2014.–2020. gadam, kurā ietvaros ir plānots iztērēt aptuveni 60 miljonus eiro, un kuram par godu tiek dibināts Spalāna kunga plānotais amats, būtu tikai loģiski, ja mēs šai lietai pieiet visnopietnākā veidā, proti 7 reizes nomērīt un tikai pēc tam griezt. Diemžēl steiga, ar kādu tiek pieņemt lēmumu, mainīt nolikumu, lēmumu projektu un dokumentu apšaubāmā kvalitāte neliecina par pieņemto lēmumu atbilstību sabiedrības interesēs. Tāpēc paziņojam, ka lēmumu pieņemšanā nepiedalīšos. Un, protams, ir svarīgi, lai ne tikai būtu iedibināts amats, bet arī, lai šo amatu aizņemtu profesionāls cilvēks. Tiek piedāvāts balsot par Egonu Spalānu. Viņš vada mūsu digitālo centru. Cik tad ir vairāk kā 10 gadu, man liekas, ne? No 2003. gada, tad precīzi 11 gadus ir Latvija atzīts profesionāls IKT jomā, ir iegūs pietiekumu pieredzi organizatoriskā darbā, proti veidot sadarbību starp dažādām struktūrām, un tāpēc, lai mēs nepaliktu uz runu līmenī, bet gan varētu runāt par reālajiem darbiem, es aicinu balsot par Egonu Spalānu un atmest kādas personīgās antipātijas un aicinu nekavēt IKT stratēģijas realizāciju Ventspils pilsētā, ja nav atbildīga amatpersona, tad, protams, un kompetenti, tad, protams, IKT stratēģiju jāpasūt, nevar realizēt. Paldies, es balsoju par. Vai vēl kāds vēlas izteikties? Lemberkungs, viss ir tā nasta pamāts, arī pa televizoru, valdība pamāts, kad netiek dot dokumenti, kad viņam ir dots mazs laiks un viņš nevar iepazīties un vēl viss kaut kas. Kā viņš pats uzvedās, nav noslēpums, kad viņš vienkārši ir izveidojis tādu to sistēmu, lai vienkārši nedot ne informāciju, ne pielaida citiem deputātiem pie darbu un pie informācijas. Viss tās runas par kaut kādām komisijām un par to, ka mēs tur varam iet, protams, neviens jau pa durvīm ārā nemet.
bet tad, kad tur arī ierodās, tad visi dokumenti ir kungu laptopos vai uz papīra, un tev nevienu dokumentu nedod. Tā kā izteikties un piedalīties kaut kādu komisiju darbā un jautājumu risināšanā šai domē, opozīcijai vai teiksim tā, savādāk domājošiem cilvēkiem ir liekta. Tāda ir Ventspils demokrātija, ko ir iedibinājis komunists, apsūdzētais Lembergs. Izsakieties. Man ir priekšlikums balsot par mūsu piedāvāto lēmumu projektu, sagatavoto. Es paredzu iecelt Eglonu Spalānu par Domas izpildu direktoru vietnieku, informācijas un komunikāciju tehnoloģiju jomā, kurš kas pār šādu priekšlikumu. Paldies, pret, atturas. Diviem deputātiem nepiedaloties, pārējiem balsojot par. Lēmums pieņemts. Apsveicam Eglonu, lai veic sarunu.